Ar savu dabīgu spēli pasaules futbola čempionāta laikā izcēlušās arī Eiropas tiesībsargājošās iestādes. Europols sociālajos tīklos rīko Eiropas meklētāko personu kausu. Rādot policijas meklēšanā esošas personas, policija aicina izveidot savu noziedznieku komandu. Taču aiz šī joka patiesībā slēpjas cerības slepkavas un bruņotos laupītājus atpazīt un atrast. Noziedznieku izlasē nokļuvuši arī divi Latvijas likuma pārkāpēji un turpināja Kints. Darbīgi šīs dienas futbola stadionos ir daudz vietu pasaulē, un tas, protams, ir saistīts ar pasaules kausu. Savu ārtavu iegūda arī Europols. Tas aicina veidot savu spēlētāju izlasi, bet viņu galvenais mērķis ir nevis kausu, bet dabūt šos cilvēkus aiz restēm. Katru dienu sociālajos tīklos tiek piedāvāts kods, to ievadot iespēju apskatīt spēlētāju vai precīzāk noziedznieku izlasi. Policisti cer, ka kādā no šīm sejām izdosies atpazīt meklētus recidīvistus. Sarakstā iekļauti divi mūsu valsts piederīgie – Aleksandrs Kozuļevs, kuru par bruņotu laupīšanu meklē jau 15. Gadu un 5 gadus meklēts narko dīleris. Vjačeslavs Makaržeckis, kurš tiek meklēts arī ilglaicīgi par narkotiku iegādēšanos izplatīšanu lielos apmēros. Runa ir par amfetamīnu izplatīšanu lielos apmēros Latvijā, kas tika realizēta personu grupā. Kopumā no Latvijas starptautiskā meklēšanā izsludināti vairāk nekā 350 cilvēki, bet spēles veids neļauj šādu meklēt visus. Katrai valstī noteikts limits 2 vai 3. Kaut kādi apstākļi mainās un praksē ir bijuši šie gadījumi, kad arī šie noziedznieki, kas ļoti veikli slēpušies aiz svešiem dokumentiem, ir tikuši aizturēti un ir tikuši izdot Latvijai. Kampaņas lielākais iegums, kā sabiedrība zina, kad ir šāda mājaslapa Europola vietnē, kurā tiek publicēti šie noziedznieki, ja, un kā ir iespēja paskatīties, palūkoties. Ja. Nu, šī kampaņa man arī jāteic, nu, Latvijas gadījumā, kur viņi varētu būt produktīvi. Nu, vasaras laiks cilvēki ceļoja, ja. Varbūt Latvijas pilsoņi neskatīsies to Kozuļinu, ja. Viņš noteikti šeit Latvijā nav, es tā domāju. Bet blakus esošā Lietuva, Igaunija vai Somija vai Zviedrija, varbūt kāds ir atbraucis šeit, varbūt kāds atpūšās. Ja. Iepriekšējā kampaņā futbola komandu sastādīt neizdevās, bet tika aizturēts un apcietināts 6 Eiropā meklētākās personas. Bet sabiedrības aktīvi iesaisti veicināja vēl vismaz 17 citu bīstamu noziedznieku notveršanu. Aiki Ince, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.